Universitātes slimnīcas nespēja sniegt pacientiem palīdzību tādā kvalitātē un apjomā kā traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīca, komentējot ministru kabineta pieņemtos lēmumus par grozījumiem veselības aprūpes organizēšanas un finansēšanas kārtībā, norāda medicīnas iestādes valdes priekšsēdētājs Vitolds Jurkevičs. Teiksim, Strādiņu slimnīca, viņai vispār nav traumatoloģijas nodaļas un arī nevar būt, jā. Viņi to nodaļu vajag pa priekšu uzbūvēt, tā kā es teicu, ja viņi uzbūvē, tad viņi var pārcelt. Ja viņi neuzbūvē, tad viņi nevar pārcelt. Līdz 1. jūlijam droši vien, ka uzbūvēt nav iespējams neko. Ja? Nu, tāpat arī 7. slimnīca. Tur ir politrauma nodaļa, Austrum slimnīca. Nu, ir politrauma nodaļa, bet viņi ir tāpat pilni ar saviem pacientiem. Viņi vajag uzbūvēt jaunu operācijas bloku, jaunu nodaļu, un tad kaut ko var runāt par to, lai taisītu ciet šeit. Bet kāda tam ir jēga tāda gadījumā, arī man nu, tā grūti izprast, godīgi sakot. Veselības ministrijas izstrādātajā grozījuma projektā paredzēts, ka finansējumu traumpunktu darbībai turpmāk plānots piešķirt atkarībā no gadu laikā apkalpoto pacientu daudzumu iedalotos divās kategorijās traumpunkti, kas gadu laikā aprūpē virs 3500 pacientiem un traumpunkti, kas gadu laikā apkalpo līdz 3499 pacientiem. Jāpiebilst, ka 2010. Gada 11 mēnešos traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas traumpunktā palīdzību saņēmuši aptuveni 15000 pacientu. Jurkevičs norāda, ka plānotais ietaupījums nekompensēs zaudējumu, kas tiks nodarīts pacientiem. Protams, kad vienkārši ietaupīt visu naudu, ko maksā mums par neatliekamu palīdzību, vienkārši nav iespējams. Jo tā palīdzības sniegšanā viņai arī savas pašas izmaksas, vienkārši zem kurām nevar nu, nekāda veida iztikt. Ja? Nu, implanti maksā kaut kādu naudu, ko ieliek cilvēkiem medikamenti un tā tālāk. Protams, ka visu var pirkt vēl lētākas zāles, vēl mazāk dot, jā, bet nu, ir kaut kāds minimums, jā, zem kura tur tāpat nevar palīst. Jā. Līdz ar to kaut kāds ietaupījums tur noteikti ir, bet vai jums viņš ir vajadzīgs, jā, ka pilsonim droši vien, ka nē. Slimnīcas vadītājs veselības ministrijas izstrādāto un ministru kabineta akceptēto plānu dēvē par haotisku un sasteiktu, norādot, ka nekādas diskusijas un pārunas ar ministrijas pārstāvjiem nav notikušas, un par grozījumiem viņš uzzinājis no masu medijiem tikai vakar. Kaut ko jau atradīs, bet tas jau nebūs nu, tāds normāls risinājums cilvēcīgs. Jo normāls cilvēcīgs risinājums maksā lielu naudu. Nu, tad pretī vajag kaut ko skaistu un labu uztaisīt. Un tad šito te var aiztaisīt ciet. Nu, pieradot, kā arī šeit tas ir nu, slikti, jā, tur tas būs labi. Nu, ja ir viens centrs, kas ir nu, tiešām tāds vadošais Latvijai, viņu vajag nu, tā sazāģēt, kaut ko vieta taisot. Nu, ja tu var uztaisīt vietāk skaistāk un labāk, efektīgāk, ekonomiskāk, tad labi. A, ja vienkārši nogriezt, tad man liekas, ka tas ir muļķīgi. Ministru kabineta pieņemtie grozījumi paredz, ka no nākamā gada 1. jūlijas slimnīca vairs nesniegs neatliekamo medicīnisko palīdzību. Tādas funkcijas uzņemsies kādu no universitātes slimnīcām, lai gan kā uzsver Jurkevičs tādu iespēju tām vismaz pašreiz nav.